hokeja vārti un to sargs gaismas objekts šādās formās šodien atklāts Rīgā netālu no brīvības pieminekļa, lai atgādinātu Latvijas hokeja izlases vēsturisko sasniegumu izcīnīto bronzas medaļu pasaules hokeja čempionātā. Pulcējot desmitiem atbalstītāju šodien to novērtēja arī čempionāta varoņi – hokejisti Rihards Bukarts un Mārtiņš Dzirkals. Viņiem iepriekšējās nedēļas pavadītas atbildot uz neskaitāmiem laba vēlējumiem un arī aicinājumiem ciemos. Turpina Dinija Emiljānova. Radošs nemiers mudinājis ainavu apgaismotājus uzņēmumu December Design izstrādāt vides instalāciju lielformāta fotoobjektu. Dizaineris Kristaps Štobis jūtas gandarīts, ka kopā ar Rīgas domi izdevies vienoties, ka to varēs izvietot turpat netālu no brīvības pieminekļa, kura pakājē pulcējās simtiem tūkstošu hokejistu atbalstītāju. Prāvas pulciņš fanu pie instalācijas pulcējās arī šodien, kā minēja hokejisti, arī neskatoties uz to, ka šodien darba diena. Kontūra, kas ir ļoti raksturīga hokejam ar vārtiem un šo stāju, protams, tas ir labākais turnīrs, viss čempionāts spēlētājs atzītais un simboliski tas ir Arturs Šilovs, bet, protams, tas ir veltīts visam Latvijas hokejam. Lai nofotografētos ar trim hokejistiem, vienu instalācijā un diviem klātienē, fani stājās rindā. Izskatās līdzīgs Arturam. Viennozīmē, ļoti skaisti uztaisīs, un cik es dzirdēju, tad naktī būs pavisam cits skats, būs ļoti spošs, tā kā būs interesanti, laikās cilvēkiem noiet garām un turpināt palikt atmiņās to, kas bija noticis. Tā kā es beidzu mākslas skolu cepuru nost autoram, tas ir ļoti labs šedevrāls organiskās stikla darbs. Bez fotografēšanās daudzi vēlas saņemt parakstu, kā arī nevien aplūkot, bet arī apskādēt medaļu. Tā ir darba medaļa. Ja viņi būtu pārāk glūda un skaisti, tad es neskatītos. Cilvēki grib sajust to medaļu un grib motivēt savus darbiniekus. Tam veiksmu stāstam, kad viss ir iespējams. Apceļojot skolas, bērnu dārzus, uzņēmumus un citas dažādākās iestādes, hokejistiem aizrit atvaļinājums, kāds vēl nav pieredzēts. Dinija Jimļanova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.